Labdien, labdien visiem! Liels prieks redzēt tos, kas mani pazīst. Un vēl jau lielāks prieks, ja kāds skatās, kurš pirmo reizi redz mani. Jo es esmu komunikables cilvēks, man tiešām patīk satikt jaunus cilvēkus, komunicēt ar jauniem cilvēkiem. Un tiešām no sirds būšu priecīga, ja kādam noderēs mans ierakstītais video. Kādēļ šodien ierakstīšu šo video? Dotā momentā sāku ļoti nopietni skatīties uz darbu internetā, gribu mainīt profesiju no parasta darbinieka uz tātad cilvēku, kurš strādā tieši internetā un izveidot sev jaunu profesiju saistītu ar MLM sistēmu, ar komunikāciju, jo man vienmēr tas ir ļoti paticis, man vienmēr ir bijuši darbi, kur es esmu bijis vai tiešais pārdošanas menedžeris vai nu kaut kāda veida MLM cilvēks, ja, un tas man tiešām vienmēr ir ļoti paticis. Kaut gan manā dzīvē ir bijis ļoti liela pauze, jā, es esmu bijis tādā kā tādā miegā, jā, jo biju spiesta mainīt tātad dzīvesvietu no Latvijas uz Angliju, bet ir pienācis brīdis, apmēram 2 gadus atpakaļ, es tiešām pieņēmu lēmumu, kad es atgriežos marketingā. Tikai bija viena neliela problēma, kad strādāt uz zemes ir pilnīgi kaut kas cits, kā strādāt internetā. Es domāju, ka tie, kas mani klausās, ļoti labi to saprot, kas ir pamēģinājuši. Ja? Jo internetā darboties ir pilnīgi kaut kas cits. Tas nav tā, kā aiziet uztaisīt prezentāciju, kafijas vakaru, pastāstīt un pampelēties un pasmieties kopā. Ja? Un pēc tam parakstīt līgumu un aizbraukt ar ļoti lielu prieku, kad super, man šodien ir 5 vai 6 līgumi. Tad internetā ir mazliet savādāk, ir jāatrod cilvēki, kas tevi ierauga. Lai internetā atrastu cilvēkus, kas tevi ierauga, tev ir jāveido savs brands. Un lai cik nebūtu interesanti, es tiešām vakar, man liekas, papētīju, kad es sāku veidot savu YouTube kanālu, tas ir 9 gadi atpakaļ. Tātad jau 9 gadus es esmu vērojusi, kā cilvēki strādā internetā. Un es kā šodien atceros, kad es sazvanījos ar vienu puisi no Ukrainas no tajā laikā, un man ļoti uzrunāja viņa YouTube kanāls, viņa video, kā viņš viņus lika, kā viņš viņus noformēja. Un es viņam teicu, nu kā tev tā izdodās? Tev ir tik daudz sekotāji, kā tu to visu izdarīji? Un viņš man pateica ļoti vienkāršu lietu. Ja tu gribi strādāt internetā, tev ir jāattīsta savs brands. Ja tu viņu neattīstīs, cilvēki tev neatpazīs. Tev ir jābūt atpazīstamam. Visur, kur tu esi, tev ir jābūt daudz maz vienādam, lai cilvēkiem acīs paliek kaut kas no tā, ka tā esi tu, ka tas ir tavs brands, ka tu piedāvā to un tu strādā tur un tur. Ja? Nu, lūk, un par to pašu sākumu, kā izveidot kanālu, es jums ielikšu citu video, bet šodien es parādīšu vienu citu lietu, ļoti vienkāršu lietu, kas ļoti daudziem ir aktuāls. Un nevajag no tā baidīties, ja jums vēl nav šāda te kanāla, iesaku noteikti visiem viņu izveidot. 2 iemeslu pēc, kāpēc? Tātad pirmām kārtām, redzat, šis ir mans YouTube kanāls, redzat, šeit ir mans vārds. Lai cik nebūtu interesanti, pat nemanot, 9 gadu laikā, nestrādājot internetā, bet tikai tātad vācot sev noderīgu informāciju, mēģinot kādu projektu un atkal liekot konkrētu informāciju par konkrētiem projektiem un tātad viņu, nu kā lai saka, šķirojot savā kanālā, tā lai es viņu pati varu atrast, manam kanālam ir izveidojušies 621 tātad sekotājs, abonenti saucamie. Un tas tiešām ir patīkami, jo es to neesmu darījis apzināti, tas ir vienkārši pats pa sevi kaut kādā veidā notic, tātad ir 621 cilvēks, kas ienākot manā kanālā, ir atradis kaut ko novērtīgu priekš viņa. Viņš ir novērtējis, ka viņš tātad kaut ko var šeit atrast. Ja.
Savukārt, šeit jūs redzat, tātad jūs varat pārvaldīt video, jūs varat pielāgot kanālu, jūs viņu varat mainīt. Šeit jūs varat ielikt savu tātad to te augšējo profilu attēlu. Viņi piedāvā arī oriģinālo, jūs varat izvēlēties arī pats, tikai viņam ir jābūt noteiktiem pikseļiem, ar kādiem jūs varat. Šeit jūs redzat, jūs varat ielikt savu projektu, man dotā momentā ir ielikt Giftpool Club, ja, ar manu reģistrācijas saiti. Un tātad Facebooks un kontakti, divas tādas, nu, populārākās sociālās vietnes, ar kurām es arī strādāju un attīstos interneta vidē. Ja? Arī šeit tādā veidā uzklikšķinot var atrast mani šajās te sociālajās vietnēs. Savukārt, man, kas man ļoti šeit patīk, šeit var izvēlēties un ielikt tātad video, pieņemsim dotā momentā cilvēki, kas jau ienāk, atkārtoti, es varu ielikt citu video, man te ir ielikts par Ubuntu, mūsu dāvināšanas platformu, ja, un arī tātad saistībā ar Giftpool, jo ideja ir pilnīgi viena un tā pati, viņa papildina vienu otru, un tieši tādēļ es izvēlējos šādu video ielikt. Ja. Un es viņu apgreidoju tātad pirms 11 dienām, jo man šeit bija cits video par tātad turismu, ja. Un dotā momentā šo te, tātad man, ko es redzu, ka manā kanālā ir ienākuši pa šo laiku jauni 27 cilvēki, kuri ir apskatījušies šo video. Tātad es zinu, ka tātad 27 cilvēki pirmo reizi ir ienākuši pie maniem ciemos, ja, paciemoties. Savukārt, man šeit ir izveidoti dažādi atskaņošanas saraksti, tātad saucamie tie favorīti, kuras vairāk ielieku tādas lietas, kas man uzreiz ir vajadzīgas. Redzat, šeit man ir mans primārais tagad dotā momenta projekts, tas ir Giftpool Club, protams, Ubuntu, kurš arī ir tikpat nozīmīgs, ja. Mans mīļais labais tātad inkruīz klubs, arī klubs, bet tātad ceļošana ar kruīziem savukārt, ja. Un šeit ir arī tātad veselības produkti, kurus es lietoju pati ikdienā, bet savukārt es esmu sapratusi, kad savā laikā es strādāju uz zemes ar produktiem, mārketingā, bet šis laiks manā dzīvē ir aizgājis, bet lietot jā. Man ļoti patīk dabas produktu un es esmu pārliecināsies, ka viņi ir aizvien labāki, ar labākiem rezultātiem un es tiešām es sakārtos ļoti savu veselību pateicoties tieši šiem produktiem. Ja. Savukārt šeit man ir daudz kas tāds nu, apvienots, kas man ir varbūt pašai interesants, ja, un ko var arī savukārt cilvēki izmantot šādas dažādas lietas, ja, gan par dažādiem sociāliem tīkliem, gan par Skype, gan kā izveidot, tātad, atkal man mīļais dators mani kacina, ja, bet nu labi, mēģināsim iet tālāk. Lūk, un arī dažādas citas tādas lietiņas, kas man varbūt interesē, es esmu ielikus vienā tādā kopējā atskaņošanas sarakstā, kur uzklikšķinot es vienmēr varu atrast un vai nu pati apskatīties, vai nu kādam aizsūtīt. Ja? Tādā veidā mēs varam lietot šo kanālu. Nu, lūk tā, pagaidat, es to viņu apskatīšos, man tāda nelaba aizdoma, ka man atkal dators saka niķoties, jo šitais man ir tas dators, kas niķojās, bet nu neko mēs tur nevaram izdarīt. Nu, redzat, viņš par visu varu grib kaut ko rakstīt, bet man nevajag. Nu, lūk, kāpēc es pievērsos pie šīs tēmas? Ja cilvēks izmanto YouTube kanālu arī peļņai, tad pārsvarā viņi ir uzstatījumos iestādīts, ka tātad viņš aizsargā savas autortiesības. Ja cilvēks ieraksta savu personīgo videoklipu, jā, vai video, viņš var uzlikt šim video autortiesības. Savukārt, ja citi cilvēki grib viņu izmantot, viņiem var rasties dažādu veidu problēmas. Var nobloķēt jūsu kanālu, ja jūs nu, nesmuki izmantojat, ja jūs gribat pelnīt uz šī kanāla, bet to tā momentā es sapratu, ka šī lieta arī ir atrisināta, jo YouTube vairs par viņu neprotestē, jūs varat viņu izmantot, bet savukārt peļņu gūstas cilvēks, kuram pieder šis video. Jā. Nu, redzat, man dators strādā tā, kā viņam vajag, nevis tā, kā man vajag. Tur es neko nevaru darīt. Nu, labi. Nu, lūk. Un tādā veidā
Jūs esat, jums ir mazliet jāievēro tātad ētika saistībā ar šiem cilvēkiem, kuri ir uzlikuši autortiesības. Savukārt es savā kanālā šādas autortiesības neesmu uzstādījusi. Un tieši tādēļ es labprāt arī dalos ar citiem cilvēkiem, it sevišķi tiem, ar kuriem mēs kopā strādājam. Ja nu es kaut ko esmu izveidojusi un kādam tas var noderēt, man par to ir tiešām liels prieks, ja? Un tas nav apzināti domāts kādam kaut ko atņemt vai aizmānīt tātad jūsu partnerus, absolūti nē, bet tieši vairāk varbūt jums var noderēt tas, ar ko es esmu padalījusies, ko es esmu atradusi. Ja? Un savukārt, ja jums ieinteresē kāds no šādiem te video, kas man šeit ir, no pieņemsim, paņemsim vienu no tātad mūsu, tātad latviešu valodā saistībā ar mūsu konkrēto projektu Giftpool Club, ja. Tā, kaut ko viņš man te protestē, mans mīļais dators, bet tas nekas, mēs viņu vinēsim, jo vēl tā nav bijis, ka mēs viņu nevaram vinēt, ja. Nu, lūk, tātad, ja jūs pieņemsim, ir iepaticējis šis te mans video, ja es esmu ielikusi varbūt darba grupā, un jūs gribat viņu izmantot tātad saviem mērķiem, ko jūs varat darīt. Tātad jūs ieiet brauzerī, nokopējat šo te saiti, video saiti, un pēc tam, es ceru, ka viņš man neatvērs visus, klusībā ceru, jā, viņš man grib atvērt visus, tas ir ļoti slikti, bet es ielikšu aprakstā tātad programmu, caur kuru jūs varat ielādēt, ar kuru jūs varat ielādēt šo te video, tātad paņemot šo video, nokopējot šo saiti un ielīmējot šī programmā, kas ir tātad download, ja, jūs viņu varat ielādēt savā datorā. Savukārt, ja jums ir šāds YouTube kanāls, ko jūs izveidojat, ja, un izmantojat savām vajadzībām, jūs viņā šeit, tā, pagaidi, viņu pamēģināsim atrast. Tātad redzat, šeit ir tāds kā kameriņa, ja, un jūs šeit uzspiežot varat augšuplādēt. Redzat, augšuplādēt video. Tad, kad viņš man parāda augšuplādēt video, tad es savukārt, mazliet pagaidīsim, redzat, viņš man te tagad var vaļā visu, ko var atvert, jo dators ir piekušs. Šis ir otrais video, ko es taisu. Un tad man dators protestē. Redzat, šeit ir tāda bultiņa. Jūs, kad nospiežat uz šīs bultiņas, viņš savukārt atver jums tātad, no kurienes jūs gribat ielādēt. Ja es pieņemsim, gribu ielādēt dotā momentā kādu no video, kas man šeit ir, vai nu tas ir uz tātad paša datora, vai nu downloadētajos, pieņemsim, jūs esat downloadējis, tātad jūs atradīsiet šeit. Lejuplādēs, ja? Ja man pieņemsim, es gribu to, ko es esmu pati kaut ko ierakstījis un šeit saglabājusi, ja, ielādēt. Nu, kā par piemēru, es tagad taisīju iepriekš šo video, un es viņu gribēšu ielādēt šeit, kā par piemēru, es jums parādīšu, ja? Tātad, es nospiešu open, un šis video, redzat, sāk augšuplādēties. Un tajā momentā, kad jūs viņu lādējat augšā, redzat, šeit raksta, notiek videoklipa augšuplāde. Un šeit jūs ierakstat tātad, ja jums nepatīk tas nosaukums, kas ir manā video, jūs viņu varat nomainīt. Šeit ir apraksts. Visos savos video es vienmēr lieku savus kontaktus. Kādēļ? Arī tieši tāpat kā jebkurā citā sociālā tīklā, arī YouTube ir sociālā platforma, caur kuru jūs tiekat pamanīts. Jo jūs vairāk veidojat savus video, jo jūs vairāk video liekat savā kanālā, jo lielākas izredzes, ka jūs ievēros kāds cilvēks, kur jūs nekad dzīvē nekur citur neatradīsiet. Pieņemsim, viņš ieejot meklētājā ierakstot Giftpool, ieraudzīs jūsu video un viņam iepatiksies. Nu, pieņemsim, kaut kā mans video. Un, bet apakšā būs jūsu kontakti. Tātad jūs šeit ierakstot aprakstiņu, ieliksiet savu tātad vai nu botu, vai nu reģistrācijas linku, noteikti es iesaku liekat savu vai nu WhatsAppu vai Telegramu, lai cilvēki var jūs atrast, jo tas ir darīts ar mērķi, lai YouTube cilvēki jūs var atrast. Ja? Un tad, kad jūs to izdarat, tad, kad video ir ielādējies, tad jūs varat arī tātad redzat šeit.
ielādēt atsevišķu sīkdatēlu, uztaisīt. Es nākošos video uztaisīšu, kā ar kā nustrādāt, kā jūs varat uztaisīt ļoti smukus dažādus tādas bildītes, ko jūs varat uzlikt katram video savādāku kā manējam, lai viņš mazliet atšķirās, ja? Un līdz ar to viņš jau izskatīsies pilnīgi savādāks un cilvēkam varbūt iepatiksies tieši tas, ko jūs esat ielicis. Un tad, ja jūs esat izveidojis šos te atskaņošanas sarakstus, jūs šeit atrodat, kurā no šiem sarakstiem mēs šo video gribēsim pievienot. Nu, redzat, gift pool LV. Un es viņu tagad likšu, gribu likt turpieniesim, bet man viņu īstenībā vajadzētu ielikt akadēmijā. Tūliņ paskatīsimies gift pool akadēmija, kur mums ir. Kronika, akadēmija. Labi, es viņu pagaidām pievienošu šeit, bet pēc tam es viņu var jebkurā gadījumā ielikt tajā sarakstā, kur man vajag, ieejot atkal savā kanālā. Un tātad pie video rediģēšanas, tātad izmaiņām, es viņu varu pārlikt jebkurā kanālā, jebkurā sarakstā. Vai es arī viņu varu ielikt vairākos sarakstos, ja man vajag. Un es nospiešu gatavs. Tātad tiklīdz video būs ielādējies, viņš būs redzams šī sarakstā, tad mums ir noteikti jāatcerās, mums ir jāieklikšķina, ka tas nav domāts bērniem. Un tad redzat, šeit ir tādas sadaļas papildinājumi, ja mēs tur kaut ko gribēsim, nu es tagad nospiedīšu jau uz priekšu, lai jūs saprotat, o jā, man nav ielikts informācija, man būs vienalga jāiet atpakaļ, un redzat, pats galvenais ir šeit pārbaudas. Ja šeit jums nav sarkana, tātad jums viss ir kārtībā. Tā kā man nav uzlikti nekādi liegumi, tad jums šeit nekad neparādīsies sarkans. Ja jūs no citiem cilvēkiem lādējat video un šeit ir sarkans, es iesaku pameklēt tādus, kuriem nav šo ierobežojumu. Jo ja ir ierobežojumi vai mazums kas, jums ir varbūt liels uztaisīts kanāls, un vienā dienā kāds cilvēks uzraksta sūdzību un YouTube jūsu kanālu nobloķē. Un jūs vairs netiekat klāt pilnīgi nekādai informācijai. Un tādā veidā nekas tur nesanāk, vai ne? Lūk, viņš man prasa tātad ievietot nosaukumu un detalizētu informāciju par video. Redzi, viņš jau ir ielādējies, man viņš vienkārši dotā momentā, ir šeit, tātad jāizdomā, ko es lieku profilā, pagaidām es atstāšu, es pēc tam nomainīšu bildi, ja, saistīt tieši ar mūsu, tātad tas ir tieši par Telegram lietošanu, par Telegram kanālu lietošanu, tad savukārt es viņu saglabājot, ja, nezinu, kāpēc viņam nepatīk, viņam kaut gan vajadzēja arī mēģināt viņu man te ielikt, bet varbūt, ka viņš man arī neliks, varbūt ieliks. Nu, paskatīsimies, kas viņam te nepatīk. Kaut kas nepatīk. Nu, vārds sakot, es viņu papētīšu. Mēs viņu nevaram uzreiz ielikt, ja? Bet savukārt, ja es arī viņu dotā momentā neielieku un neizdaru līdz galam, viņš man paliek melnrakstos. Un savukārt, ieejot, viņš man pat neļauj iet tālāk, jo viņam nepatīk mana informācija. Tātad nav ielikt, man te vajadzētu ielīmēt kaut kādu aprakstiņu, ja, un kaut ko vēl ielikt, un tad viņš man, šito viņam, redzat, viņš ir apvilcis šo sarkano, jo es neesmu ieklikšķinājis, ka tas nav domāts bērniem. Viņš man vienkārši neļauj iet tālāk. Redzat, nomainījās šis te, viņš akceptē, es varu iet tālāk. Tātad man viss ir kārtībā, man šiten ir ok, šiten, nu, es pati pēc tam pamainīšu, ko man vajadzēs, es ielikšu savus informācijas datus, ja, no otra datora, no kuras varu ierakstīt, ja. Šeit ir pārbaudes, kad nekādu liegumu nav, un es eju tālāk, un vēlreiz tālāk. Un tātad, tas tātad būs publiskas, jūs varat ielikt arī, kad viņš ir privāts, tad neviens cilvēks viņu neredzēs, jūs viņu varēsiet vienkārši paņemt un aizsūtīt saviem draugiem vai paziņām, kam jūs gribat nodot informāciju, ja jūs negribat, lai cilvēki viņu redzētu. Bet es viņu gribu, lai cilvēki redzētu, man ir publisks, ja, un savukārt es viņu rakstu, ka es viņu publicēju. Tiklīdz es viņu publicēju, viņš ir pieejams visiem cilvēkiem, kas ir YouTube.
Es viņu varu sašķirot arī ar sociāliem tīkliem. Es viņu varu aizsūtīt gan uz WhatsApp, es viņu varu aizsūtīt gan uz Telegram. Te vēl ir visādi citi brīnumi. Redzat, nu, kur tik vien vajag, es viņu varu aizsūtīt, kur man vien gribās. Ja? Nu, lūk. Un tādā veidā es viņu varu arī pārsūtīt citiem. Bet dotā momentā es to nedarīšu, es viņu vienkārši aizveru un es redzu, ka tā tad kanāla saturs un šeit pie video, redzat, man parādās jauns video. Šeit ir iepriekšējais, ko es taisīju dzīvā rinda un tagad man ir jaunais tā tad par telegramu un ja es viņu gribu mainīt, tad es viņu vienkārši šeit ieklikšķinu, te parādīsies, ka es varu viņu tā tad izmainīt vai nu pievienot pie citiem tātad sarakstiem, kurus vēl gribētu viņu ielikt, ja tātad pieņemsim pie akadēmijas, un es viņu varu arī labot. Redzat, te ir tāds zīmulītes, es nospiežu uz zīmulīša, un tādī mirklī es te varu uztaisīt aprakstiņu, es varu nomainīt tātad nosaukumu, un es varu izdarīt pilnīgi visu, es varu nomainīt šo te bildīti priekšējo, uzlikt tādu, kā man patīk, un nekad neaizmirstat atkal saglabāt un publicēt. Un tikai tad. Un vienmēr, ja jums ir jau izveidots kanāls, noteikti viņu kaut kādā veidā, kā tas būs latviski, šķirojiet. Ja? Šķirojiet, lai jums pēc tam pašiem vieglāk. Jo es kādreiz no kaut kur braucu, un man cilvēks pēkšņi uzraksta, vai tu man var atsūtīt īsu prezentāciju par to, par to, par to. Es ieeju no telefona savā YouTube kanālā, atrodu, nokopēju šo te saiti, un aizsūtu viņam vienalga vai uz Telegramu, vai uz WhatsAppu, vai uz Messengeru, un es varu braukt tālāk. Cilvēks ir apskatījies, mēs pēc tam ar viņu sazvanāmies, visu izrunājam, kādi ir jautājumi. Tā te, tas ir ļoti izdevīgi izmantot YouTube kanālu. Visiem novēlu, lai viss izdodas. Salikšu šeit iekšā arī šo te lejuplādes programmu, ko jūs varat izmantot. Viņas ik pa brīdim mainās, tur ir jāpameklē Google, kas ir pa brīvu, ja? Iepriekš man bija daudz vienkāršāk, šī ir mazliet sarežģītāka, tāda cimperlīgāka. Es labprāt gribētu viņu jums parādīt, bet man šis dators dotā momentā tos neļaus izdarīt. Viņš mums atvērs tā tad 24 dažādas lietas, redzat, un tad mums būs ļoti ilgs process, kamēr mēs tiksim līdz tam, ko mums vajag. Nu, lūk. Tādā veidā jūs varat izmantot YouTube kanālu un izmantot, pieņemsim, manus video, lai aizsūtītu uz saviem nākošajiem potenciālajiem partneriem vai saviem draugiem informācijai. Darat to, un lai jums tiešām kaut kas arī no tā visa noderētu, es būšu tikai priecīga. Visiem jauku dienu, un lai viss izdodas, un lai veicās. Pagaidām atā un uz redzēšanos!